Un ar īpašu muzikālo priekšnesumu defilē un svētku torti Ādažu bāzē šodien atzīmēja Latvijas armijas 104. Dzimšanas dienu. Pasākumā piedalījās karavīri, zemesargi un arī brīvprātīgi valsts aizsardzības dienestu uzsākušie karavīri. Valsts aizstāvis svētkos sveic arī aizsardzības ministre un Nacionālo bruņoto spēku komandieris ģenerālleitnants Leonīds Kalniņš, kurš ar īpašu zobenu grieza svētku kulku un karavīriem novēlēja lepoties ar to, ka viņi ir Latvijas aizstāvju rindās. Šodien es esmu pateicīgs jums visiem par to, par jūsu lēmumu brīvprātīgi iestāties valsts aizsardzības dienestā, pilnveidot savas spējas, iegūt zināšanas no jums blaku stāvošiem, jau pieredzējušiem karavīriem un tālāk, pildīt to uzdevumu, kas ir visvētākais katrs Latvijas pilsonim. Būt gatavam aizstāvēt valsti. Es novēlu jums, lai katra diena jums nes gandarību par to, ko jūs iet iemācījušies, ieguvuši, un cik lielā mērā jūs iet atdevuši šo spēju lielumu, lai varētu būt vienības sastāvā kā spēcīgs kolektīvs. Un reportāžu par armijas dzimšanas dienu un pirmo brīvprātīgo pārdomām par valsts aizsardzības dienestu redzēsiet šokar Panorāmā.